skatuvi aicināšu māmiņu, kurai vēl nav 50 bērni. Bet 5. Tu man atkur uznāc. Mums ir treniņš arī būs. Jā, mēs nenākam, ja, kamēr es vēl, kamēr es nepiesaku. Lai tas uznāc ir tāds. Tātad. 5 bērnu māmiņu. Apbruši, skaisti, jūs vienkārši ieraudzīsiet viņas formu. Tāpēc viņa ir nesen dzemdējusi. Arī veselības trenere, veselīga dzīvesveida entuziaste, Elīna Bulīga, un viņa stāstīs īstenībā savu pārsteidzošo stāstu par atjaunošanos pēc 5. Grūtniecības. Nu kā var tā izskatīties uz 5. Elīna Bulīga! Jā, man ir 5 bērni, jaunākajiem ir tikai 6 mēneši, vecākajiem tikai 9 gadi. Pēdējie 4 bija viens pēc otra. Tas tie cipari droši vien būs svarīgi, jo tas ir saistībā ar manu stāstu. 16. Gads, 18. Gads, 20. un 22. Gads. Un pēc pirmā bērniņa svars pazuda pats. Bebi sēda, viss process, viss notika. Gada laikā es biju, 9 mēnešu laikā palielinies, biju apakaļ savās formās, pat labākās nekā pirms tam. Baigi forši, tad atnāca otrais bērniņš, jo pirmajam bija 3 gadi. Un viss vairs tā nenotika pats no sevis. Un tur bija arī slikta pašsajūta, emocionālais bija uz nuli, ar vīru ļoti daudz strīdējāmies. Es biju vienkārši briesmīgs cilvēks. Plus, es staigāju melnos legingos, pelēkos džemperos, jo man patika paslēpties. Man nav praktiski bilžu no tā laika, jo es sev ļoti nepatiku. Tur nebija ko redzēt manā izpratnē. Jūs varbūt jau ir uzlicis. Jā, ne, kur ir? Nu, te var redzēt roka. Tas ir mans, tā ir mana robeža, pie kuras es sapratu, ka tālāk es tā vairs negribu. Un tajā gadā arī meitiņa atnāca, trešā mana meitiņa, viņa man atnāca ar vēsti, mamma, tev kaut kas ir jādara. Nē, viņa nerunāja tad vēl, viņa zīdējas. Bet man bija tāds kompliments no tuva cilvēka, kurš ieraudzīja manu omi, kur ir diezgan apjomīga. Un man bija tāds kompliments, ka, nu, droši vien tu būs tāda kā tava ome. Tas man iespiedās atmiņā nenormāli, un es zināju, ka es negribu būt tāda kā mana ome, jo tur ir maskustīgs dzīvesveids un veselības problēmas, un tur ir ļoti grūti dzīvot, un tad arī negribās. Līdz 120 gadiem dzīvot tā negribās nevienam, tāpēc negribu neviens dzīvot tik ilgi. Nu, lūk, un kaut ko es meklēju jau, kaut kādas tur vingrošanas internetā, kaut kādu tur diētu atradu, ēdu divu tik... Bet garšīgi vismaz bija, iemācījos, kā es samaksāju lielu naudu toreiz, jo sapratu, ka vienu es galā netikšu. Te var redzēt smuka seja tāda. Tas, nu, vilnis viss izsaka, jā. Un mans teiks starta cipars ir 69, kad es iestājos tajā savā tievētāju grupā. Un te jau ir rezultāts pēc gada. Es ir tātad 18. Gadā es sāku par sevi domāt, un pēc gada rudenī jau bija vienkārši fantastisks rezultāts. Bet, ko tas man paprasīja? Es migroju 3 reizes nedēļā, mani treniņi bija diezgan nopietni. Sāku es ar asarām acīs, cik ļoti es gribēju sevi savest kārtībā. Izsitu kaklas krievelu mājās migrojot, jo es to darīju online, bez zināšanām. Tas bija ļoti, ļoti grūti. Ēdu pa lielam es arī šobrīd tāpat kā toreiz, nekas daudz nav mainījies, ko es iemācījos to, lai to es joprojām piekopu ikdienā. Tas ir veselīgs uzturs, jā, un ūdens dzēršana tā ir, bet man ir ar ko salīdzināt. Es vienkārši dzēru daudz ūdeni un es dzēru korāla mainu ūdeni. Tās ir divas dažādas lietas, tas nav viens un tas pats. Un vēlreiz es mēģināju pēc 4. Bērniņa, jo pēc grūtniecības, nu, grūtniecība tu vari sev jāēd par diviem, tu vari sev atļaut visu. Es arī atļauju, jo es zināju, kā notievēt. Un tad atkal 68 bija. Un es sapratu, ka man ir vēl grūtāk nekā pirmajā reizē.
atkal asaras acīs, jo tev, tev tiešām ir nenormāli grūti tās fiziskās aktivitātes, bet tev ir apņemšanās, ka tu to gribi, un es pilnīgi saprotu visus cilvēkus, kas pusceļā atmet ar roku, jo tas ir baigā disciplīna, tur ir vajadzība un baigā apņēmība, man vienkārši ir baigā duka iekšā, tāpēc es to visu arī izdarīju līdz galam. Un tad pieteicās vēl viens bērniņš, es nepaspēju līdz tādam rezultātām nonākt, es tiku līdz 64. Un pēc piektā bērniņa man bija mērķis jau, kad es gribu līdz šai vasarai būt labā formā. Mans vīrs aizbrauca ar bērniem pie fizioterapeitas manējās mīļās foršās, un viņa pateica viņam tā. Nekādas fiziskās aktivitātes sievai, kamēr es viņu redzēšu. Man pieraksta 6. jūnijā. Tā bija pamatīga vilšanās, jo es jau zināju, ka es ļoti ātri gribēšu atkal sākt kustēties. Ēšanas uzreiz sakārtoju. Es jau biju iepazinusi Karolmēn produktus. Un liels bija mans pārsteigums, kad pienāca jūnija sākums. Es uzkāpu svariem tā starp citu, un es saprotu, ka es svaru 61 kilogramu. Es nezinu kā. Es nesportoju necik, jo man fizioterapeits neļāva. Es tikai ievēroju Karolmaina to režīmu, kā viņu dzert, sakārtoju savu ēdienkarti atkal, attīrīju organismu. Man pat nebija pēc koncepcijas, es teiktu, ka man vairāk tāds kā detox produktu tāds komplektiņš gāja vairākus mēnešus pēc kārtas, jo es biju sākot lietot produktus 4. Grūtniecības mēnesī. Un es biju ļoti, ļoti sajūsmā par šiem produktiem, jo tie ir dabīgi un tos var lietot grūtniece ar dažiem izņēmumiem. Un es biju enerģiska grūtniece un es labi izskatījos, es staroju un man bija ļoti, ļoti daudz komplekti. Un es zināju, ka ar šiem produktiem nu, var sasniegt daudz. Nu lūk, un varbūt nākamo bildi. Te es esmu pirms dažām dienām, un tāda es esmu arī šodien, es sveru 58 kilogramus. No jūnija vienīgais, ko es ieliku klāt savās ikdienas aktivitātēs, ir viegla skriešana, jo man joprojām nedrīkst vingrot tos manus smagos spēka treniņus ar pumpēšanos, kur palēcieniem, kardio un tā tālāk. Man to vienkārši nedrīkst, jo šobrīd ir ar fizioterapeitu jāsakārto dziļā vēdera muskultūra, lai negāžās viss ārā. Manuprāt, tas izskatos lieliski, un šis te, man bebim ir 6,5 mēneši šobrīd, es netievēju šo laiku. Es vienkārši lietoju Coral produktus, ievēroju savas ēšanas principus, veselības, kas bija arī iepriekšējās bildēs tievējot, bet salīdzinot, iepriekšējās divas reizes bija ļoti grūtas, ļoti smagas, ļoti emocionāli izaicinājums vispār. Bieži gribējās padoties, tad šoreiz tas nāca viegli, ar prieku, un organisms pēc 5 grūtniecībām tika atjaunots, jo nu, katra grūtniecība iztukšo, protams. Tik daudz laika priekš manas, bet tas jau tā kā tuvojās beigā. Nu, var redzēt! Un es domāju, ka būs pieši bērni, tas nav viss. Un zinu, ka būs vēl.